Nodokļu sistēma ir viens no tiešākajiem valsts rīcībā esošajiem instrumentiem gan ekonomikas attīstības, gan labklājības izaugsmes veicināšanai. Uzņēmēji kā Latvijas konkurētspējai nelabvēlīgu faktoru salīdzinājumā ar Baltijas kaimiņu valstīm publiski visbiežāk uzsver tieši nodokļu slogu, jo īpaši darba spēka nodokļus. Bet cik liela patiesībā varētu būt nodokļu ietekme uz ekonomisko aktivitāti? Un kādā mērā Latvijas nodokļi atšķiras no Lietuvā un Igaunijā piemērotajiem? Kas būtu jāmaina? Žurnāla Bilance pētniecisko rakstu sērijas Latvija Baltijas ekonomikā kā panākt un apsteigt Lietuvu un Igauniju, trešā publikācija veltīta Baltijas nodokļu sistēmas salīdzinājumam. Eurostat dati liecina, ka tā sauktā nodokļu plaisa, kas rāda starpības starp darbinieku uz rokas saņemto atalgojumu un to, cik šis atalgojums izmaksā darba devējam, zemāko algu grupā 2022. Gadā Latvijā bijusi 37,2%. Eiropas Savienības mērogā tas nav ne pārāk augsts, ne zems rādītājs. Esam apmēram tabulas vidusdaļā, ieņemot 13. vietu. Lietuvai un Igaunijai rādītāji ir labāki – 34,5% Igaunijā un 33,8% Lietuvā. Līdzīga situācija ir arī vidējo algu sektorā. Augstākais kopējo nodokļu sloks joprojām saglabājas Latvijā – 41%, kam seko Igaunija – 38% un Lietuva ar 36%. Tiesa gan, apskatot Eurostat kopējo tabulu, redzams, ka Eiropas Savienībā konkurētspējīgas ekonomikas ir gan nodokļu plaisas vieglajā, gan smagajā galā. Augstākās nodokļu plaisas ir Beļģijā, Vācijā, Austrijā, zemākās Kiprā, Maltā un Īrijā. Korelācija starp vieglāku darba spēka nodokļu slogu un attīstītāku ekonomiku vismaz no šiem datiem nav konstatējama. Kā skaidro Latvijas bankas eksperts Kārlis Vilerts, nodokļu sloga mazināšana pasaulē vērojama kopš 80. gadu beigām. Taču nav tā, ka ekonomikas izaugsme kopš šī perioda būtu kļuvusi straujāka, drīzāk pat pretēji. Arī Eiropas kontekstā nav redzams, ka valstīs ar augstāku nodokļu slogu ekonomiskā izaugsme būtu lēnāka. Nodokļu sloga mazināšana kļūst svarīga tad, ja bizness vēlas konkurēt ar mazākām izmaksām. Proti, saražot lētāk nekā konkurenti. Taču tas nav ceļš uz attīstītu valsti. Ceļš uz attīstītu valsti ir nevis konkurēt ar zemākām izmaksām, bet gan ar augstāku kvalitāti. Un, lai bizness varētu radīt augstākas kvalitātes preces un pakalpojumus, valstī ir nepieciešami nodokļu ieņēmumi, kurus ieguldīt izglītībā, zinātnē, veselībā, drošībā un citās jomās, kas ir priekšnoteikums gudra, profesionāla un veselīga darba spēka pieejamībai, skaidro Kārlis Vilerts. Kā tieši atšķiras galvenie nodokļi Latvijā, Lietuvā un Igaunijā? Ja runājam par iedzīvotāju ienākumu nodokli, tā pamatlikme visās trijās Baltijas valstīs ir vienāda – 20%. Latvijā un Lietuvā gan spēkā ir arī paaugstinātās progresīvās likmes, kamēr Igaunijā tādu nav. Tomēr galvenās atšķirības rada neapliekamā minimuma piemērošana. Igaunijā šogad maksimālais neapliekamais minimums ir 654 eiro. Turklāt tas tiek piemērots algām līdz pat 1200 eiro. Latvijā augstākais neapliekamais minimums ir 500 eiro, bet maksimālā apmērā tas tiek piemērots tikai tikpat lielām – 500 eiro algām. Lietuvā maksimālais neapliekamais minimums šogad ir 625 eiro, un tas tiek piemērots algām līdz Lietuvas minimālās algas apmēram, kas patlaban ir 840 eiro. Jāsacina, ka mazāko algu sektorā darba spēka nodokļu sloga lielumu Latvijā nosaka krietni skopāka neapliekamā minimuma piemērošanas sistēma nekā kaimiņu valstīs. Valsts sociālās apdrošināšanas obligāto iemaksu jomā katra no Baltijas valstīm izvēlēsies iet savu ceļu. Igaunijā šī likme ir visaugstākā – 37,4%. Seko Latvija ar 34,09%, bet Lietuvā sociālās apdrošināšanas iemaksas ir gandrīz divreiz mazākas – tikai 21,29%. Uzņēmumu ienākumu nodokļu jomā Latvija jau 5 gadus ir uz viena viļņa ar Igauniju. Abās valstīs uzņēmumu nesadalītā peļņa ir atbrīvot no nodokļu maksāšanas. Lietuvā uzņēmumu ienākumu nodokļu standarta likme ir 15%, taču mazajiem uzņēmējiem šī likme ir tikai 5%. Jāpiebilst, ka sadalot dividendes jāmaksā vēl atsevišķs nodoklis 15% apmērā.
Arī pašnodarbināto jomā vērojama Latvijas un Igaunijas nodokļu sistēmu cieša tuvība, kamēr Lietuvā pastāv cita pieeja. Gan Latvijā, gan Igaunijā pašnodarbinātais maksā standarta iedzīvotāja ienākuma nodokli 20% apmērā. Latvijā ievērojot arī progresīvās likmes. Savukārt Lietuvā pašnodarbinātajiem, ja tas gadā pelna līdz 20 000 eiro, jāmaksā tikai 5% ienākuma nodoklis. Pašnodarbinātā ienākumiem pieaugot līdz 35 000 eiro gadā, nodoklis pakāpeniski aug no 5 līdz maksimālajam 15% slieksnim. Tiesa gan, šovasar Lietuvas finanšu ministrija un valdība paziņojas par plāniem celt pašnodarbināto ienākumu nodokli laikā līdz 2026. gadam pakāpeniski pielīdzinot to vispārējai likmei. Citiem vārdiem, ejot Latvijas un Igaunijas pēdās. Redzams, ka kopumā tādu lielu manevru iespēju, lai Latvijas nodokļu sistēmu padarītu lētāku un konkurētspējīgāku Baltijā, jau nemaz nav. Uzņēmumu ienākumu nodoklis jau tagad ir 0, savukārt darba spēka nodokļu ziņā, kā atzīmē arī Kārlis Vilerts, lielākās iespējas drīzāk būtu sociālo iemaksu, nevis iedzīvotāju ienākumu nodokļu likmēs. Tiesa gan, neapliekamais minimums ir instruments, ko varētu izmantot dāsnāk, līdzīgi kā Igaunijā vai vismaz Lietuvā. Kārlis Vilerts gan norāda uz atjautīgu Latvijas bankas piedāvājumu, kā samazināt darba spēka nodokļus, nezaudējot nodokļu ieņēmumus. Proti, veikt tādu kā rokādi, samazināt algas nodokļus un celt pievienotās vērtības nodokli. Tam būtu pozitīva ietekme uz konkurētspēju. Eksporta tirgū precēm cena nepieaugtu, jo eksportam PVN netiek piemērots. Vietējā tirgū gan pieaugtu, taču pieaugtu kā pašmājražojumu, tā arī importētajām precēm. Turklāt pašmājražotājiem šo PVN kāpumu absorbētu samazinātie darba spēka nodokļi. Tiesa, pašreizējā ekonomiskā situācija gan nav pateicīgākais brīdis šai idejai. Kā zināms, vēl aizvien notiek nikna cīņa ar inflāciju, un savā ziņā PVN paaugstināšana būtu kā petrolejas liešana ugunskurā, kuru paralēli mēģina dzēst ar ūdeni. Tāpēc pie šīs idejas varētu atgriezties nākamajā gadā, paredz Kārlis Vilerts. Vēl viens iespējamais izmaiņu virziens ir UIN 0% režīma atcelšana, sākot piemērot nodokli arī nesadalītajai peļņai, līdzīgi kā Lietuvā un gandrīz visās citās valstīs. Tas savukārt ļaut samazināt citus, piemēram, darba spēka nodokļus. Tomēr eksperti gan saka, ar šo nevajadzētu steigties. Tieši šobrīd beidzot pamazām sākot parādīties pirmie augļi no UIN reformas. Uzņēmumu kapitalizācijas rādītāji kļūstot arvien labāki, lai gan tie joprojām netuvi nav tādi, kā tika cerēts. Ir gan viens virziens, kā mūsu nodokļu sistēmu padarīt konkurētspējīgāku, pat nezaudējot budžeta ieņēmumus. Proti, samazināt tās birokrātisko slogu, atskaitīšanās sarežģītību. Maksimāli vienkāršai, ar skaidriem nosacījumiem, 1 vai 2 maksājumiem nodokļiem, tādai jābūt nodokļu uzskaitai mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, saka Latvijas Universitātes biznesa, vadības un ekonomikas fakultātes dekāns Gundars Bērziņš. Viņam piekrīt arī Kārlis Vilerts secinot. Birokrātiskā procesa vienkāršošana sniegtu daudz lielākus augļus nekā vērienīga nodokļu likmju pārskatīšana.